Re, viss ēters ir te! Atšķirība starp darba samaksu vīriešiem un sievietēm pērn, salīdzinot ar 2019. Gadu, pārsniegusi 22%. Tā liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati. Pirmais iemesls ir tas, ka sievietes strādā mazāk apmaksātās nozarēs. Taču, pat ja amats ir viens, plaisa ir mazāka, tomēr vēl ar vien saglabājas. Darba tirgus pētnieks saka, līdzīgas tendences ir arī citās Eiropas Savienības valstīs, turklāt pandēmijas situācija tikai pasliktina. Turpina Anda Boša. Tendence, ka sieviešu vidējā darba samaksa ir mazāka nekā vīriešu, ar gadiem kļūst izteiktāka. Ja 2014. Gadā vidēji sievietes saņēma par 17% mazāk, tad pērn šis rādītājs jau pārsniedzis 22%. Turklāt ir nozares, kur atšķirība ir pat vēl lielāka. Lielākās atšķirības ir finanšu un apdrošināšanas darbību nozare, kur 35% šis rādītājs bija, un informācijas un komunikācijas pakalpojumu nozarē. 33%. Vēl auga atšķirības būtiskas ir zinātnisko un tehnisko pakalpojumu, izklaides un atpūtas nozarē, ieguvs un apstrādes rūpniecībā. Tās ir sfēras, kur gluži vienkārši vairāk strādā vīrieši. Rādītājs, ko mēs aprēķinām, nemēra atalgojuma atšķirības par vienādu darbu. Ja? Tas tikai parāda to, ka piemēram, 20. Gadā un sievietes ir nopelnījušas mazāk, ja, ar tiem procentiem, un šī tendence ir ilgstoša jau visus gadus, ne tikai Latvijā, bet arī Eiropas Savienībā. Personāla atlases un atalgojuma pētījuma kompānijas Fontes analīze rāda, ka darba tirgū jaunie profesionāļi neatkarīgi no dzimuma ienāk ar līdzvērtīgu atalgojumu. Pirmās atšķirības rodas ap 25 gadu vecumu, kad sievietes dzīve mainās, jo ģimenē ienāk bērns. Viņi ir mājās, viņi ko bērniņu tiek galā ar visām tām lietām. Kamēr vīrietis ir darba tirgū, viņš turpina attīstīties, viņš turpina sevi parādīt darba devējiem, attiecīgi arī tas atalgojuma kāpums ir loģiski. Pētījumi rāda, ka sievietē nepieciešami 7 gadi, lai pēc bērnu kopšanas atvaļinājuma sasniegtu līdzvērtīgu līmeni vīrietim, kurš darba tirgū bijis visu laiku. Mums ir nepieciešama pārskatāma atalgojuma sistēma un lielāka diskusija par šo nevienlīdzību. Tas ir liels politisks uzdevums, jo pastāv ne tikai atalgojuma, bet arī pensiju plaisa. Sievietes saņem par 30% mazāku pensiju, jo ir bijušas ārpus darba tirgus, kamēr audzinājušas bērnus. Pandēmijas situāciju tikai pasliktina, saka eksperti. Ņemot vērā, ka sieviete vairāk rūpējās par mācībām un par visu pārējo, kas notiek mājās, vīrietis iespējams var vairāk parādīties birojā. Un vēl joprojām pieņēmums, kad kontrolēts darbinieks manā acu priekšā ir spējīgāks strādāt labāk, pienest lielāku rezultātu, vēl joprojām vadītājiem ir. Covid krīzē pieaugusi tendence, ka palielinās to darbinieku skaits, kas strādā nepilnu darba laiku, un atkal tas vairāk ir sievietes. Tāpēc eksperti lēš, atalgojuma plaisa turpinās pieaugt. Anda Boša, Olafs Peršavicis, Latvijas televīzija.